Ešāns, kura vārds nesaraujami saistīts ar dziesmu svētku kustību, no topošās ministres gaida darbu secīgu turpināšanu. Tas ietver gan nozares redzamākā pārstāvju klātbūtni visos svarīgos pasākumos, gan atalgojuma jautājumu. Vissvarīgākais jau ir, lai tiem vēl palikušajiem entuziastiem, kas ir faktiski varbūt jau tādā pirms pensionēšanas vecumā vai ir visu savu mūžu nostrādājuši gal galā, lai viņi to sajust savos maciņos. Lai viņš lepojas ar latviešu kultūru, lai viņš to aizstāv, lai viņš ir klāt visos latviešu kultūras nozīmīgos notikumos un gal galā, lai tas ir cilvēks, kurš māk runāties ar tautu un kultūras pārstāvēm. Jo manuprāt, ka kultūras ministrs ir tāds bezmaz vai kultūras prezidents status. Muzeja jomā strādājošie gaida izmaiņas vienotajā atalgojuma sistēmā. Jau redzams, ka muzeja darbinieki ir pārāk zemu tarificēti un darba grupa strādā pie tarifu maiņas. Par 800 eiro uz rokas grūti noturēt darbā izcilus speciālistus. Prasās turpinājumu dažādiem lēmumiem, dažādām rīcībām, kaut vai teiksim par laikmetīgās mākslas topošā muzeja, teiksim, attīstības vīziju un gaitu. Tās ir lietas, kas prasa šo te turpinājumu. Un es pat tiešām ceru, ka mēs sastapsimies ar kaut kādu lēmumu, teiksim, nepārtrauktību. Jāievies reāli mehānismi, lai stiprinātu žurnālistu drošību un vērstos pret naidurunu. Ir priekšā tāda svarīga jautājuma, kā sabiedrisko mediju apvienošana un līdz ar to arī finansēšanas modelis un tā ieviešana. Lēmumu par saturu mazākumtautību valodās, tas arī ir strauji jāpieņem. Nozarē strādājošie atgādina, ka kultūrai ir milza nozīme arī nācijas gara stiprināšanā un uzturēšanā, bet atalgojums ir arī pašapziņas jautājums. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.